Pagājušā gadā iegādājāmies zemi ar domu, ka ir nepieciešams pilsētai stāvlaukums. Stāvlaukums nepieciešams pie sporta bāzes, pie skolas. Paši zinām, kā te no rīta ir, ka te nav iespējams mašīnām apgriezties. Nu, tad te tāds pirmais darbiņš izrāvām vecās ābeles, iztīrījām saknes, lai tālāk var projektētāji darboties un sakopt kaut vai pļaviņu, lai viņu vismaz vizuāli glīti izskatās. Un strādājām daudz enerģiski, prieks par padarīto. Šogad notiek projektēšanas darbi. Budžetā bija projektēšanas nauda. Tad sapratīsim, cik tas maksā, jo ir paredzēts arī šo te Zinību ielas 8 ēku nojaukt, lai šeit būtu normāls krustojums, normāla piebrauktuve pie skolas, pie muzikas skolas, pie mājām, kas te ir tūmā. Tā kā šogad ir paredzēta projektēšana. Vai skiču stadijā, vai pilnā apjomā, nu jāsaprot, cik te liels apjoms ir. Mājas montāža, jāsaprot, kas notiek ar ģimenēm, ar šo vienu dzīvokli, kas ir nopirkts, un tad jau arī, jo ēka ir namsaimnieka īpašumā. Cik apmērams autostāvvietas varētu būt? Šeit ir bija paredzēts tajā skicē, ko es esmu redzējusi, ir paredzēts diviem lielajiem autobusiem, par cik ir sporta zāle, arī notiek dažādas sporta aktivitātes. Un tad apmēram šeit bija domāts iespējams 8, bet šeit bija kaut kādas 30-40, kad varētu stāvēt. Un arī iespējams uzbraukt uz to stāvvietu. Bet tas jāskatās ar visiem slīpumiem un ar izmaksām, kā ir pareizāk, kā ir labāk. Bet kādā ziņā stāvvieta šeit būs.